Ja jūs vērojat notikumus, vai šobrīd rietumu pasaule nav nogurusi atbalstīt Ukrainu, vai tas process, atbalsta process, jūsuprāt, ir šobrīd pietiekams? Viņš nedrīkst atslābt. Nu, redzēt, tām valstīm, ieskaitot Latviju, kas ļoti labi saprot, un kas, kuras beidzot uzklausa, ja, ir visu laiku diplomātijas līmenī ir jāatgādina visiem, kas ļoti komfortabli uztos, ja varētu atslābt, ja, jo karš nenotiek viņu zemē, un visu to pārjo bīstamību mēs vispār neredzam. Ja, un tos Krievijas globālās ambīcijas, ja, mēs izliekamies neredzam, ja, tad Krievijas darbība Āfrikā, kur faktiski Krievija ir izspiedusi Frančas no Franču Āfrikas. Ja, tā kā, nu, es domāju, ka neatslāps, jo ik pa brīdīm būs kāds notikums, kas atkal atgriezīs visas tādās kārtīgās solidaritātes saspringumam. Jūs domājat tā? Es domāju tā. Un neaizmirsīsim tiem, kas notiek Krievijā. Krievija ir kļuvusi par militāras ekonomikas valsti. Bet tas nozīmē? Tas nozīmē, ka ne tikai tās cilvēku smadzenes ir tā sakārtotas, ka karš ir normāla lieta, un viņiem pat ir uzbrukums kādai rietumu valstī vai kodolu uzbrukums, jo televīzijā liekas norma. Nu, kas tad tur sēž? Kāpēc vēl nenotiek? Apmēram, tā? Tad pati ekonomika ir pārvērsts par militāro ekonomiku, kur militārā rūpniecība ir pati lielākā loma. Tas nozīmē, ka kāds uz šo karu nopelna, ja, nevis uz kādām humānām lietām, bet tieši uz karu, un ir vesela liela cilvēku grupa, kuriem ir darbs, garantēts darbs, tāpēc, ka kara rūpniecībā neviena no darba ārā nemetīs. Un līdz ar to mainās visa šī domāšana Krievijā. Vienīgā problēma ir tas, kad, lai šāda ekonomika un šāda sabiedrība būtu ilgspējīga, viņai nepārtraukti ir vajadzīgs karš. Un tas ir svarīgi saprast rietumiem. Un bieži vien saka, nu, bet Amerika jau dara tā pat. Jā, arī Amerika šobrīd uz karu nopelna, tāpēc, kad ir pieprasījums pēc ieročiem, pie labiem ieročiem un tā tālāk. Ja, un tā tas arī ir. Bet, lai Amerikas ekonomika eksistētu, viņai nav vajadzīgs karš. Un tā ir tā lielākā starpība. Krievi apšauda Ukrainas pilsētas. Tas ir teiciens, ko sabiedrisko mēdī vienā diskusijā par to tik runāts, vai tā drīkst, vai tā nedrīkst teikt Latvijā. Krievi apšauda Ukrainas pilsētas. Nu, kā jūs domājat? Nu, man tad viens jautājums pretī, kas tad citi potentieši to dara? Nu, Krievijas armijas formā stēpti krievu cilvēki, varbūt brīžiem arī tatāri, burjati un tā tālāk, ja? Bet tie ir krievi. Pasaules izpratnē tie ir krievi. Ja? Mēs, kad runājām savās ģimenēs padomju okupācijas laikā, arī teica, ienāca krievi. Nu, tāpēc, kad asociācijas tādas ir, un tas pat nav asociācijas, tie ir fakti. Ne jau kāds cits uzbruk un šauj pa Ukrainu. Tie ir krievi. Konkrēti, nu, teiksim, konkrētas valsts pilsoņi, arī etniski krievi. Ja?